Čau visiem! Pirmkārt, sveiciens visiem jaunajā gadā. Šis ir mans pirmais jaunā gada vlogs. Tā kā es jums novēlu visiem laimīgu jauno gadu, lai piepildās viss, ko esat iecerējuši, viss, kas jums ir, ko jūs esat skaļi pateikuši, viss, ko jūs neesat skaļi pateikuši. Vispār runājot pa visām tām jaunā gada vēlēšanām, mēs pēdējos 2 vai 3 gadus taisījām tās lapas, tā kā, kad no žurnāliem salīmē visu kaut ko forši iekšā, ko tu gribētu, lai piepildās. Bet šogadā mēs jaunā gada sagaidījām Somijā, un jā, tur mēs parasti tās lapas netaisam. Mēs parasti viņas taisījām, tā kā mēs bijām, tā kā mēs jaunā gada sagaidījām mājās, laikam. Bet jā, īstenībā es pat tās apskatījusies to savu lapu, ko es pagājušajā gadā taisīju, kas man ir piepildījies, kas man nav piepildījies, to es varētu vispār atrast šajā video. Šobrīd man norisinās sesija, man liekas, man kopā šajā semestrī ir 8 vai 9 eksāmeni, skan nenormāli daudz. Bet jā, 2 man jau bija decembrī, pagājušajā nedēļā man bija 3 eksāmeni, un šonedēļ vēl 3, cik kopā sanāk, jā, laikam 8, es neko neesmu aizmirsusi, bet tā jā, man tagad pēc pusstundas ir mēģinājums, mēs tagad gatavojamies skatei, un pēc mēģinājuma man uzreiz ienāk mājās, un es rakstu eksāmeni, man ir eksāmenis. Un plus vēl man ir sakarājušās pāris paciņas, šeit 3 pakas, ko es kopā ar jums gribu atvērt. Sāksim ar lielāko, un tev skatīsimies, vai man pietiks laiks jau arī tagad uzreiz atvērt pārējās. Tātad, šī ir kaste no Sajosa. Tātad, šeit ir 3 matu maskas. Sajos matu maskas, un tāpēc īsimies, ka ir kartiņa. Man patīk šīs izlasīt. Sveika! Īpaši kopšana tavajiem matiem ir klāts. Sajos intensīvās matu maskas sniedz daudz plašākas iespējas nekā tava parastā matu maska. Tikai tu pati nosaki, kā to lietot. Izvēlies, vai tā būs kopjošs līdzeklis pirms matu mazgāšanas, balzāms, matu maska vai pat maska uz visu nakti. Ah jā, šīs te maskas ir lietot 4 dažādos veidos. Un ar citu, lai vēl vairāk iepriecināt tevi, esam iekļāvuši zīda turbānu, kas arī palīdz aizsargāt matu. Tu saglabāt matus skaistus un veselīgus. Tik forši. Man ar viņiem būs sadarbība arī Instagramā. Tā kā tagad es jums atpakošu un parādīšu ātri visas maskas, un tad Instagramā tu šiem varēs jau redzēt vairāk, jo es būšu viņas jau lietojis. Tātad šādi izskatās tas zīda turbāns. Es esmu dzirdējis, ka daudz liek tādus uz nakti. Un arī tās zīda gultas veļu, tā kā matiem spilvendrānai. Tas nav vēl neko tādu nekad lietojis, tā kā jāvarēšu pamēģināt. Šī rozā nodrošina matiem dzīvīgumu un saglabā krāsu. Šāda tēma. Šī nederēs manai matiem, jo man mati nav krāsoti. Nu, nevis nederēs, gan jau darētu, bet vienkārši te ir vēl 2 citas, kas droši vien būs labākas. Tātad zilā nodrošina intensīvu mitrināšanu, sniedz efektīvu mitrināšanu un piešķir matiem mirdzumu. Šī pagaidām izklausās, ka varētu būt slabākā man. Un tad šeit ir tāda oranža, kas ir intensīva atjaunošana, dzīļa kopja un atjauno matus, kā arī palīdz novērst turpmāko bojāšanos. Tā kā jā, manas piemērotākās izskatās šīs divas. Līdz 1. februārim drogās ir tāda liela Sajos kampaņa risinās, un ar drogas karti visiem Sajos produktiem ir iespēja saņemt līdz pat 40% atlaidi. Un, ja vēl tas neskan pietiekam labi tā lielā atlaidi, jūs varat reģistrēt savu čeku, kur jūs esat kaut ko iegādājušies no Sajos, un laimēt iPhone 13 Pro. Tā kā jā, man liekas, skan izcili. Es novēlu, ka tieši kāds no jums, kas skatās šo video, laimēs arī iPhone. Bet jā, vairāk par loteriju, es varu redzēt draugu mājaslapā, es būšu atsājis linku aprakstā, ja es neskaidu kaut ko izteicos vai kā, tad tur jūs varēsiet apstīties. Tā kā jā, paldies Sajosam, ļoti forši, noderīgi, mēģināšu. Tā, es tikko paskatījos pulkstinī un izskatās, ka šīs ir 2 paciņas, es atvēršu pēc mēģinājuma un iespējams, ka pat arī pēc eksāmena. Tā kā jā, žēl, kas nepaspēja tagad, jūs jau nevar sagaidīt atvērt šīs labas kastas, tur iekšā ļoti, ļoti foršas lietiņas. Bet jāsai ģērties un dodamies uz kultūras namu. Sveika, māmiņa! Ko brīnies? Filmēju vlogu. Šajā mandalīna kalnā vienmēr neiespējamā misija atrast tavējo. Lielākā laime ir tā, ka tu paņem vienu, izlauc ārā un tā ir tavējo. Atradu. Galīgi nebija ar pirmo.
pabeigts eksāmens. Oh, Dievs, tas bija vienkārši šausmīgi 40 minūtes. Dažreiz eksāmeni ir tādi, tā kā, nezinu, tu atveri, domā, ka būs traki, bet bija, cik labi, ka bija vieglāk, bet šis bija viens no tiem, ka tu atveri un sākumā vispār nesaproti, ko rakstīt. Un tad beigās jau kaut kā nonāca līdz kaut kādai atbildē. Bet es, man liekas, šajā vlogā vēl neteicu. Man tētiņš vien dzimšanas diena. Tāpēc tūlīt Alberts būs mājas no treniņa, un viņu ved mājās. Un tētis aizgāja pēc uziet savu spicēriju, pēc spicām. Un tā kā es šobrīd esmu savā dzīves posmā atkal, kurā es skaitu kalorijas. Tā kā es varēšu šeit tikai puspicu. Bet, nu, tā ir gan laba, gan slikta ziņa, jo tad sanāk puspīca, man būs rīt brokstīm. Tā kā, jā, vismaz kaut kas forši pēc sašausmīga eksāmena sagaida vēl šokar. Ļoti plānoju, jo es to piču sportiskā apģērbā, un tad sportiski arī turpināt šovakar. Sveiki visiem, ir nākamā diena, vakar vēl bija tiks līdz garas stāvoklis pēc eksāmena, jo man tiešām nav jāsums, vai es viņu nolikšu vai nenolikšu. Tā kā, no tiem testi jautājumiem man bija vairāk kā pusi pareiza. Bet bija trīs atvērtie jautājumi, kas principā nosaka, vai atzīme būs sekmīga vai nesekmīga. Tā kā jā, man nav jausmas, kas tur ar to izdarās. Bet, kas vēl labs vakar notika? Jā, man tēdien vakar bija dzimšanas diena. Un es viņam uzdāvināju ļoti foršu dāvanu, bet varētu teikt tādu vairāk egoistiski foršu pret mani, jo tas ir kaut kas tāds, ko es ļoti gribēju. Bet, labi. Izklausās dīvaini, bet nākamajā vai aiznākamajā vlogā jūs sapratīsiet, par ko es runāju. Šīta dāvana tik slikta lietā, bet šeit manas divas vakar solītās paciņas. Šajā ir iekšā kameriņa. Es jau 2 vai 3 gadus lietoju vienreiz lietojamās filmiņu kameras, jo tagad es lietoju to, kur nomaina filmiņu. Es vienreiz viņu pamēģināju, izfučēju tos visus kadrus, aizvedu attīstīt un pilnīgi visi kadri bija melni. Tā kā tas bija tā diezgan traumējoši un neforši. Tāpēc es no tā brīža lietoju tikai vienreiz lietojamās kameras, jo es vienkārši zinu, vienmēr tās bildes būs smukas, man nav jāuztraucās, viņas nebūs melnas, viss būs labi. Un man uzrunāja šāda kompānija, kur sauc Focus 35 mm, laikam. Un viņi pārdod filmiņu kameras. Un skatīsimies, kāda šī te ir. Viņi... Man ir šī Instagramā, un viņiem tur bija jau dažādi bilžu paraugi, kāda sanāk ar viņu filmiņu kamerām. Un izties vēl pilnīgi tāpat kā manas tās vienreiz lietojamās kameras bildītes. Tāda šeit ir kartiņa, Focus 35 mm. Katrīna, welcome to our family. We are so thankful for your support and hope you will capture the best memories of your life. Tad, jā, Instagramā viņš sauc focus.35mm. Šādi varat apsīties. Tā kā, jā, un te ir pati kameriņa. Ak, Dievs, es nezinu, kā es šīs tevas kastītes varēju vairāk kā nedēļu noturēt, neatverot. Šeit ir jau viena filmiņa man. Un varam vaļāt līdz pašu kastīti. Ak, Dievs, es tikai excited, reāli, ja viņa būs laba un ja viņa fočēs. Fočēs tikpat labi kā mans iepriekšējās, tas būs tāds naudas ietaupījums, jo viena parastā kamera maksā, viena izlietumā kamera maksā no kaut kādiem 12 līdz 15 eiro. Un tad jūs varat pareiķināt, šī maksā kaut kur 50-60, bet jā, kamerīgi patīsti, ka tas lūk šādi. Un cik es saprotu, šeit viss ir arī nenormāli viegli. Zipspuldze, nav zipspuldze. Atstiņa. Ak, Dievs, tīk forši. Šo es to, kā mēnešu laikā notestēšu, un tad jau noteikti Instagramā būs kāda filmiņas galerija, kā vienmēr. Un nākamā paciņa. Šo es esmu turējusi istabā, pat ilgāk nekā man filmiņu kameru, ir mans jaunais telefons. Un es zinu, ka katru reizi, kā es nopērku kaut ko dārgu sev, kā piemēram, telefonu, iPhone. Tā ir ļoti, ļoti sāpīga tēma daudziem cilvēkiem. Un man no visām malām ir jāklausās par to, kā es vispār pieaudzu cilvēks atļaujos pirkt par savu naudu sev jaunu telefonu.
ko es no sevis esmu iedomājusies. Tāpēc tas man vienmēr uzreiz liek attaisnoties par saviem pirkumiem. Šoreiz es šiem baigi netaisnošos, manējiem atkal sašķēdīts ekrāns, un es vienkārši gribēju jauno. Un tāpēc es izdomāju viņu nopirkt. Es jau kaut kādus divus mēnešus biju izdomājusi, ka es nesūtīšu viņu. Un tad vienā dienā man zvana un saka, ka man telefons ir, ka es esmu izstāvējis to rindu, un man telefons ir pieejams. Un es biju aizmirsusi, ka es viņu biju pasūtījis pirms kaut kādiem diviem mēnešiem, un pagājuši tie divi mēneši. Un tad jā, beigās sākuma bija trīs dienas izdomāt, vai es gribēšu viņu, vai es negribēšu viņu. Un es viņu paņēmu. Bet jā, es nezinu, vai es jums esmu stāstījis to savu biznesa modelu telefoniem. Nu, tā ir sanācis kaut kāds 3 vai 4 reizes, ka es pērku jaunāko modeli, kad viņš iznāk. Un tādā veidā, tā kā, pēc iespējas dārgāks ir pārdot savu iepriekšējo telefonu. Un tā starpsuma tā tad nav tik liela. Un nevis es nopērku telefonu pa 1400 eiro, bet es pārdotu veco, un tā starpsuma ir kaut ko daži simti. Nu, tā kā... Tas nav tā, ka es savu veco 12 tagad nomitīšu un pazaudēšu 1000 eiro. Bet jā, tad man ir šis te zilais. Man redzēja arī lielāku atmiņu. Bet jā, jauniem telefoniem ir zonas plasmas. Viņš apkārt ir tikai šādi teko noplēst. Tā kā varam vaļā. Tā. Ok. Bet, nu, diemžēl, man šeit piegādē bija pietiekam daudz atkritumi. Tā kā tas baigi neko dabai neiedeva labumu. Jā, šis vienkārši tik smuks. Baltā plēvīte, kuras to te noņemšu nost. Un tad mums nāk līdzi badiņš. Un tas ir arī viss. Tas ir arī viss, ko mums šeit piedāvā. Tā noņemsim no šo plēvīti. Tā, ko es jums parādu. Šis tik labs moments, ja var noņemt viņa. Cik skaists nesašķēdīts ekrāns. Tā, man liekas, lielākās atšķirības, kas ir manam ar šo te, ir tās lielākās kameras. Tad ir tas cinematic filmēšana, ka tu vari filmēt ar to miglaino foniņu, kas arī man noteikti noderēs kaut kādos ceļojuma blogos. Es negribu kaut ko sačkrēt un nokavēt to momentu, ka man ļauj no vecā telefona visu pārkpēt, tā kā šo es noteikti tagad nedarīšu. Man pēc kādām 40 minūtēm ir nākamais eksāmens. Un es biju atvērt viņu pēc eksāmena, pirms eksāmena, jo man pēc eksāmena noteikti atkal nebūs nekāds spīdošais garstāvoklis, jo šis būs vēl grūtāks eksāmenis nekā vakar. Ja vakar vēl man bija pāris atvērtī jautājumi un tests, 40 minūtes ir šodien mani kāzus, kas būs 2 stundu garumā. Un 2 stundas ir tik daudz, ka man šiem garstāvokļi būs tādās... Normālās amerikāņu kalniņos, bet jā, es esmu ļoti priecīga par dāvanām, kas man ir uzdāvināts, un par lietām, ko es esmu pati sev uzdāvinājusi. Un tiešām lūkšu jums nerakstīt neko sliktu. Pilnīgi katru reizi, kas savā dzīvē esmu kaut ko mazliet dārāk atpakojis, man par to jāklausās. Un manuprāt, ir ļoti dīvaini, tā kā, jā, lūdzu nerakstīt man neko sliktu. Tadā! Jauna krāsiņa. Es domāju, ka neatpakoju, tāpēc, ka tev negaidīja, kad būs. Es nopirku šādi, jā. Kas tas ir? Armor Jelly priekš Apple iPhone 13 Pro Max caurspīdīgs triecienu izturīgs silikonu bumpers ar plastikoto aizmugures apvalku. Nu, respektīvi, normāls vārds. Nu jā, man liekas normālāks tāds. Nu, ķipa tikai 11 eiro maksā, bet nu... Bet nu tāpat cerams labāks. Nelikinā, vislabāk ir. Es tev pasaku, ja ir nilgirā. Jā, bet es negribu kaut kādu nesmu kārmijas vāciņu. Tu dzeģi, tur ir stilīgi arī. Nu, labi, atsūt man linku. Nilkin, LV. Nilkin. Es nesaprotu, tad atsūt man linku, lūdzu. Pak, tā ir plēvīt vai nav? Es neko nesaprotu. Es tās nezinu, ko man labi jums pasāstīt. Es īstenībā ļoti uztrauksies par to eksāmenu, tāpēc es neesmu savā... labākajā runošanas stāvoklī. Es jau domāju, kāpēc tas vāciņš tāds nesmuks. Redziet, viņam vēl plēvīti noņemt. Rakstiet komentāros, kā jums liekas, ko es uzdāvināju savam tētim.
esmu zvanījis uzminēsiet. Es domāju, ka neesmu pilnībā nevienu mājienu devas, lai šis par uzminētu. Bet, ja kāds uzminēs, tad es jums aizsūtīšu kaut ko foršu. Es nezinu vēl ko, varbūt kādu no tām sajos matu maskām vai vēl kaut kādu mazo dāviņu. Bet jā, ja kāds uzminēs, tad es jūs atradīšu un uzdāvināšu jums pārsteigumu dāviņu. Bet jā, lūdzu turiet man īkšķis pa maniem pēdējiem eksāmeniem. Šī vispār man pilnā, pēdējā pilnā sesija sanāk. Ja man nebūtu Erasmus parāda, šie būtu vispār man pēdējie universitātes eksāmeni, jo nākamais šis semestrs man jau ir maģistra darba rakstīšana un valsts eksāmenu kārtošana. Tā kā, bet man ir vēl viens parāds, tāpēc man būs vēl viens eksāmenis. Bet man nekad vairs nebūs sesija, tā kā jā, šī man pēdējā sesija, tur ir pie man īkšķus. Paldies! Un lai visiem forša diena, foršs vakars, un teikamies un uz nākamajos video jau pavisam drīz. Čau!